Re! Viss ēters ir te! Šodien publicēti lauksaimniecības skaitīšanas galīgie rezultāti. Tie liecina, ka pēdējo 20 gadu laikā aktīvo lauksaimniecības skaits samazinājies vairāk nekā 2 reizes, taču pašas saimniecības kļuvušas lielākas. Kāpēc tā un kādas vēl tendences vērojamas lauksaimniecībā, interesējās Dāvids Frēdenfelds. Jau 20 gadus lauksaimniecības skaits mazinās. Šī skaitīšanas reiz gan parādījusi, ka lauksaimniecībā izmantotā zemes platība ir palielinājusies. Jaunākā statistika liecina, ka 2020. Gadā Latvijā bija 69 tūkstoši ekonomiski aktīvu lauku saimniecību, kas apsaimniekoja 1,97 miljonus hektāru. Lauksaimniecības saimniecību organizācijas padomē lēš, ka saimniecības skaits samazināšanās, bet saimniecību izmēra palielināšanās ir neizbēgama. Mums ir jākonkurē globālā tirgu, pasaules tirgu, Eiropas tirgu un tikai lielas saimniecības spēja būtiski šo te konkurēt spēju izturēt, tāpēc tas ir neizbēgams virziens. Kopš tiek apkopoti dati par lauksaimniecības nozari pagājuši 100 gadi, norāda Centrālajā statistikas pārvaldē. Salīdzinot ar tik senu vēsturi, šodien ir būtisks izmaiņas. Līnu audzēšana praktiski zudusi. Tiek saražots par 99,7% mazāk līnu nekā pirms 100 gadiem. Taču, piemēram, kviešu audzēšanai izmantotā platība pieaugusi par 32 reizēm. Zemkopības ministrijā norāda, ka pašpatēriņam pietrūkst lopkopības. Kopumā no visiem lauksaimniecības produktiem mēs pilnībā nodrošinām savu iekšējo tirgu ar graudiem, lielāko daļu izvedam ārā, nodrošinām sevi ar pienu, olām nepietiekami ir mājputnu gaļa, dārzeņi un lielupgaļa. Zemkopības ministrijā norāda, ka dati vākti pēc Eiropas standartiem. Tos varēs salīdzināt ar citu valstu datiem. Zemnieku atsaucība bijusi liela. Ministrijā paredz, ka dažādi dati par lauksaimniecību būs arvien pieejamāki. Mūsu jaunā veidotā politika ar to, ka, lai lauksaimnieki saņemtu jaunajā politikā atbalstus, viņiem būs pienākums sniegt mūsu administrējušām iestādēm informāciju par savām darbībām. Un īstenībā būs ļoti labs informatīvais atbalsts, veidojot politikas stratēģijas, attīstības stratēģijas un atbalsts nozarei. Tie palīdzēšot ne tikai salīdzināt Latviju ar citām valstīm, bet arī palīdzēt izveidot mērķauts atbalsts lauku saimniecībām. Centrālās statistikas pārvaldes apkopotē dati būs publiski pieejami pārvaldes mājaslapā. Dāvids Frēdenfelds, Latvijas televīzija.